No 2021. līdz 2023. gadam bijušais ministru prezidents Krišjānis Kariņš ar delegāciju devies 32 komandējumos ar speciālajiem reisiem. Tas nozīmē, ka viņš un delegācija izmantoja no valsts budžeta apmaksātu lidojumu ar izīrētu lidmašīnu 60% gadījumu. Lēmumu pieņemšanā un īstenošanā par speciālo lidojumu izmantošanu ministru prezidentu un delegācijas ārvalstu komandējumos faktiski bija iesaistīts gan ministru prezidents, gan viņa tiešā pakļautībā esošais ministru prezidenta birojs un valsts kancelēja. Valsts kontrolas ieskatā ir vērtējama visu iesaistīto personu atbildība. Valsts kontrole secinājusi, ka nelikumīgi iztērēt vismaz 221,566 eiro no valsts budžeta. Savukārt no Eiropas Savienības padomes budžeta neekonomiski izlietoti 323,688 eiro. Proti Kariņa vadītā delegācija, dodoties uz Eiropa padomes sanāksmēm, nav izvērtējusi lidojuma alternatīvas. Piemēram, no premjerministra 14 komandējumiem uz Eiropa padomi, kuros izmantot speciālie lidojumi, 11 komandējumos abos vai vienā virzienā bija pieejamas regulāro komerci lidojuma alternatīvas. Valsts kontrole par mītu sauc apgalvojumu, ka speciālie reisi tikuši izmantoti, jo bijis neplānots komandējums. Visā periodā tikai vienu reizi avioreisus pasūtīts dienu pirms komandējuma, pārējos gadījumos ar laika rezervi. Vienreiz 37 dienas pirms komandējuma. Saistības tiek uzņemtas ļoti ātri, praktiski tajā brīdī, kad reiss ir akceptēts, bet arī nevienmēr apzinoties, ja, un jāsaka, apzinoties, cik liels tās saistības ir uzņemtas, tāda vienaldzīga, viegluprātīga attieksme pret šiem publiskajiem līdzekļiem. Ministru prezidents un delegācijas locekļi visos komandējumos ir saņēmuši arī maksimāli iespējamo papildus piemaksu – 30% no komandējuma dienas naudas, nepamatojot ne tās vajadzību, ne apmēru. Kaut kādā brīdī vienkārši rodās šis pieredums, tā sajūta, ka var, ka pienākās. Ģenerāla prokurors Juris Stukāns uzsver, ka izmeklētā izvērtēs vairāk amatpersonu, tostarp paša Kariņa, premjera biroja un valsts kancelējas atbildība. Tiks arī vērtēta lidojuma organizēšanā iesaistīto ceļojuma aģentūra atbildība. Bet jau tagad varot teikt, ka visi līdzekļi, kuri tika izmantoti čarterreisos, ir pretiesiski izmantot, jo tiesiskais regulējums Latvijā neparedz iespēju premjeram un citām amatpersonām izmantot līguma reisus. Es gribētu atgādināt un varbūt pat aicināt ministru kabinetu pirms katras ministru kabineta sēdes izlasīt, kas ir rakstīts virs ministru prezidenta galvas. Bet ministru prezidents to neredz, jo viņš sēž ar muguru. Un tur ir rakstīts viens likums, viena taisnība visiem. Līdz ar to izmeklēšanas iestāde prokuratūras uzraudzība vērtēs vienu likumu, vienu taisnību pret visiem. Revīzijā pārbaudīts arī viens lidojums uz Eiropa padomi, kas veikts premjera Sevikas Siliņas darbības laikā. Tas bijis likumīgs, tomēr neekonomisks. Reaģējot uz ziņojumu, Siliņa šodien uz izmeklēšanas laiku atstādinājusi valsts kancelējas vadītāju Jāni Cickovski. Kariņkungs atkāpjoties arī ir uzņēmies zinām atbildību par šo situāciju. Es uzskatu, ka viņš ir rīkojies atbilstoši, kā rietumu politiķim ir jārīkojuši šādā situācijā. Cickovskis jau pēc atstādināšanas uzsvēra, ka komandējuma plānošana ir ministru prezidenta biroja kompetencē. Viņš par daudziem lidojumiem esot uzzinājis tikai pēc delegācijas atgriešanās, kad saņēmis lūgumu apmaksāt rēķinus. Vai ir bijusi diskusija? Nē, man diskusija par šo jautājumiem nav un nekad nav bijusi. Kas ir atbilstošākais veids? Man neviens nav jautājis. Cickovska kungs, kāds ir jūsu viedoklis, izmantosim šādu vai šādu avioreisu? Bijušais Kariņa biroja vadītājs, tagadējais Saeimas deputāts Jānis Patmalnieks, savu atbildību valsts kontroles konstatētajā nesaskata, jo nesot pieņēmis lēmumus par finanšu līdzekļu izlietošanu. Tā mana loma ir, kā politiskai konsultīvai personai savā laikā bija organizēt ministra prezidenta darbkārtību, konsultēt viņu par politiskajiem jautājumiem, ko es arī darīju. Attiecībā uz finanšu dokumentu parakstīšanu, nē, biroja kompetencijā nevienas politiskās amatpersonas, nevienā birojā ministra kabineta locekļa nav tiesības parakstīt finanšu dokumentus. Ģenerāla prokurors uzsver, ka iegūtie materiāli ir pierādījumi, kas ievērojami atvieglos izmeklētāju darbu, un izmeklēšanas iestādi kopā ar prokuroriem saprātīgā laikā spēs nodrošināt krimināla lietas izmeklēšanu un virzību. Madara Līcīte, Māris Justs, Latvijas televīzija.